Re, viss ēters ir te! Daļa uzņēmumu Latvijā jau samazina štata vietas, citi darbinieki slaiž algas vai bez algas atvaļinājumos. Vai daudzi jau pat laban vēršas nodarbinātības valsts aģentūrā pēc palīdzības un ar ko rēķināties? Saruna ar nodarbinātības valsts aģentūras direktoru Evitu Simpsoni, ar kuru šobrīd arī esam sazvanījušies. Labrīt, Evita! Labrīt! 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 Mums ir informācija, ka jūs šobrīd esat mājās, tātad karantīnā. Nu, droši vien es neesmu tādā klasiskā, 100% karantīnā, bet arī es esmu mazākā 14 dienas iepriekš tikusies ar cilvēkiem, kas ir no šīm Covid skartajām teritorijām un tādēļ ievēroju zināmas piesardzības pasākumus un izvairos no atrašanās publiskās vietās. Un mēs uz to varam aicināt tā pat rīkoties tikai visus, kad tiešām arī ir bijusi saskarsme pēdējās 14 dienās ar cilvēkiem, kas atgriezušies no ārzemēm. Bet sakiet, lūdzu, šobrīd daudz iestādes paziņo par to, ka strādās attālināti, nepieņems klātienē cilvēkus, lai tātad arī mazinātu risku izplatīties vīrusam. Kā turpmāk strādās nodarbinātības valsts aģentūra? Nodarbinātības valsts aģentūra šobrīd arī ir ierobežojusi klātienes apmeklējumus. Pareizāk būtu teikt pārtraukusi klientu klātienes apmeklējumus un konsultācijas. Mēs nodrošinām visus pakalpojumus attālināti, tā kā visiem pakalpojums ir iespējams saņemt. Tikai nav šie klātienes tikšanās un arī visus pasākumus, kas bija plānoti šajā periodā līdz 14. aprīlim, esam šobrīd atcēluši un tad informēsim mūsu klientus un sadarbības partnerus, kad tad notiks iepriekš plānotie pasākumi. Ja runājam par štata samazināšanu uzņēmumos, kāda ir tā jūsu pieejamā informācija par to, cik liels skaits šobrīd jau piesakās uz bezdarbnieku statusu nodarbinātības valsts aģentūrā? Šobrīd mēs lielu klientu pieplūdumu nenovērojam. Precīzāk sakot, tas pat ir nedaudz samazinājies, bet iespējams tam arī ir ietekme no tā, ka cilvēki izvairās iziet no mājas vai apmeklēt publiskas vietas, vai arī varbūt vēl nav sapratuši, kā rīkoties šajā situācijā, kad pakalpojumi jāsaņem attālināti. Bet samazinājums ir neliels. Procentuālajā līmenī bezdarba līmenis saglabājas iepriekšējais, tas ir 6,3%. Un ja runājam par kolektīvajām atlaišanām, tad šobrīd mēs esam saņēmuši 3 uzņēmumu pieteikumu par kolektīvo atlaišanu, un tie visi ir saistīti gan ar pasažieru pārvadājumiem, gan ar turisma jomu kopumā. Viens no tiem noteikti ir Air Baltica arī nav slēpis, un iepriekš arī publiski ir paziņojuši, ka viņi atlaidīs daudz cilvēkus, bet cik kopumā šiem, ja mēs skatāmies šiem trim uzņēmumiem, kas ir paziņojuši par kolektīvu atlaišanu, cik kopumā cilvēki ir potenciāli bezdarbnieki? Tad kopumā šie 3 uzņēmumi ir informējuši mūs par apmēram 400 cilvēku atbrīvošanu no darba. Šī atbrīvošana ir plānota pēc 14. aprīļa, jo arī uzņēmumi ir ievērojuši likumu normu informēt gan attiecīgās iestādes, gan arī cilvēkus mēnesi iepriekš pirms plānotās atbrīvošanas. Un šobrīd tātad mēs gaidām klientu pieplūdumu pēc 14. aprīļa. Pret atlaišanai ar Baltica gan ir iebildusi arodbiedrība. Sakiet, vai tas kaut ko varētu mainīt? Tad mēs skatīsimies, kā risināsies sarunas Air Baltica un arodbiedrībai, bet šobrīd mēs esam saņēmuši pieteikumu likumā noteiktajā kārtībā. Esam sazinājušies arī ar uzņēmumu pārstāvjiem, lai vienotos, kā vislabāk nodrošināt pakalpojumus šiem cilvēkiem, kuri tiks atbrīvoti no darba. Ņemot vērā, kā jūs minējāt, ir iespējams pieplūdums cilvēku, kas vērsīsies nodarbinātības valsts aģentūrā. Nu, kā jūs prognozējat, ko jūs varēsiet piedāvāt šajā situācijā tiem, kas vērsīsies pie nodarbinātības valsts aģentūras? Mēs piedāvāsim mūsu ierasto pakalpojumu klāstu, sākotnēji jau tas būs tātad statusa nodrošināšana, un tad jau vērtējot atkal gadījumus individuāli par to, kāda tad pakalpojuma cilvēkiem būs nepieciešama. Vai tajā brīdī vēl mums būs arī brīvas darba vietas, ko piedāvāt, vai skatīsimies par tādiem atbalsta pasākumiem, kas tad katram no šiem cilvēkiem būtu visefektīvākais, lai palīdzētu gan šajā bezdarba periodā, gan arī, lai mērķiecīgi virzītu cilvēku atpakaļ uz darbu tirgu. Un sakiet, lūdzu, vēl gribētu lūgt jūs komentāru. Ir dzirdēts jau par vairākiem gadījumiem, kad
cilvēkiem it kā palūdz, bet uzstājīgi un bez ierunām pieprasa. Patiesībā rakstīt atlūgumu pēc paša vēlēšanās, piedāvājot neizmaksājot kompensāciju, piemēram, par neizņemto atvaļinājumu, apelējot pie tā, ka tas vienīgais veids, kā glābt uzņēmumu, un gan jau tad, kad viss atgriezīsies vecajās sliedēs, tad jau paņems atpakaļ darbā, bet, nu, ja atlūgumu nerakstīs, tad atlaidīs viena alga un darbā vairs neņems. Kā rīkoties šādās situācijās? Nu, ja situācijās, kad klāj tiek neievērotas darba likuma prasības, tad es aicinu cilvēkus vērsties pie kolēģiem Valsts darba inspekcijā un jau ar viņu palīdzību risināt šādus jautājumus, lai tomēr, neskatoties uz krīzes situāciju, likuma prasības tiks ievērotas.